Turpinājumā par aktualitātēm, kas saistītas šobrīd ar Kraibanku, un es sākušu ar pašu pirmo, kas īsi pirms panorāmas ziņu beigā mūs sasniedz, un proti, ka jūsu kolēģis, ilgadējais Finanšu un kapitāla tirgus komisijas padomas loceklis Jānis Placis, ir iesniedzis atlūgumu, nav gan zināms, kādi tam ir iemesli, bet Plačkungs bija, viņš vadīja departamentu, kurš tieši atbildēja par banku uzraudzību un pārbaudi, vai komisija paralēli tām, ka notiek darbs ar Kraibanku, šīs aktuālās lietas arī izvērtē savu atbildību par to, kā tika uzraudzīta šī banka? Jūs jau redzat, ka mēs ne tikai izvērtēs, mēs izvērtējam un runājot par mēs, jo mēs sastāv no daudziem indivīdiem, padomas locekļiem. Mēs tur esam pieci. Viens no padomas locekļiem ir pēc ilgadēja darba. Nenoliedzam, manuprāt, arī viens no cilvēkiem, kas tiešām ir profesionāls šajā jomā, bet cilvēks arī saprot, ka šādos apstākļos, kādi ir izveidojušies, kādi bija apstākļi, ka viņš uzskata, ka ir pats galvenais, kas mums visiem kopā ir jāizdara. Komisijai te nav stāsts par individiem, ir tas, ka mums ir jādara viss, lai tomēr atjaunot uzticību, ne jau tikai komisijai kā tādai, bet atjaunot uzticību arī kolēģiem bankās un finanšu sektorā. Par Kraibanku. Un šādi lēmumi ir vērsti uz to. Vai viņš pats šo atlūgumu uzrakstīja, vai arī tas bija kāds pēc kādas kopējas apspriedzes lēmums? Nē, nu, šodien Jānis informēja mums ar Krūmanas kundzi par šo lēmumu. Vienīgi, ka mēs vienojāmies, ka tomēr krīzes situācijās ir tā, ka vismaz ir jāizdara tie darbi līdz galam, kas ir vērsti uz krīzes novēršanu. Un līdz ar to Plačkungs ir teicis, ka mēs tam arī esam vienojušies par to un piekrituši, ka viņš tātad šo amatu atstātu ar nākamā gada 1. Janvāri, jo tomēr šie darbi ir jāpadara. Viņš ir arī noguldījuma fonda komitejas priekšsēdētājs, un šai komitejai ir šobrīd liels darbs stāv priekšā, jo vērienīgas izmaksas no noguldījuma garantija fonda arī ir pirmo reizi.